Esiet sveicināti! Strojam šodien tojas gadu mija, taču īsti pirms tam uz Valmieras sporta studiju esam aicinājuši Vidzemes čempionātu hokejā rezultatīvāko spēlētāju Vārtsargu Biedu un sedas hokejistu Kārli Būmeisteru, kurš paralēli spēlē arī Nahlu virslīgā Valmieras hokeja kluba sastāvā un Florbola virslīgā Cēsu Lekriņas komandā. Sveiks, Kārli! Sveiks! Tad pirmais, ko es labprāt noskaidrotu, tu šobrīd dzīvo Rīgā, bet pastāsti, ar ko tu nodarbojies ikdienā un kā tev ir iespējams to apvienot ar šo aktīvo dzīvesveidu? Pašlaik es tieši beidzu studijas pagājušajā gadā ar sebā uzņēmējdarbību un vadību, bet pašlaik es nodarbojos papildinu savu zināšanas angļu valodā, kā arī cits dažs man intereses ir, bet pa ko es tā īsti vēl nevēlos runāt. Nu, labi, kā tev sanāk ar, pieņemsim, braukāšanu uz treniņiem? Tas sanāk braukt gan uz Cēsīm, gan uz Valmieru un tāpat arī uz citām pilsētām? Braukāšana nedēļa aizņem praktiski, man liekas, vienu pilnu dienu. Jo sanāk kaut kādas vismaz divas reizes aizbraukt uz Valmieru, divas vienu reizi nedēļā. Un plus vēl uz Cēsīm mēs ar komandas biedriem katru trešdienu braucam uz treniņu, kā arī praktiski vienmēr iekrīt viena spēle vismaz nedēļas nogalē. Nu jā. Mēdz būt arī 3 un 4 spēles nedēļas nogalē. Nu jā, un ja mēs pievēršamies konkrēti hokejam, tad vispirms jau pastoties to no malas, pēc auguma parametriem pats saprot, ka neesi ražinākais hokejists. Un tad, kā statistika liecina, tad pēc auguma esi 1,75 m un svarā, salīdzināšu par hokejistu 75 nav nekas daudz, kā pats zini. Tad kā tev pašam šķiet, ko tavs auguma, tā kā tavs augums, ir kādas tavs auguma priekšrocības un kas varbūt tās, tas, kas tā veidā ietekmē to spēli? Jā, augums man nav no tiem lielākiem. Laikam bērnībā neesmu daudz vitamīnu teicis vai kaut kas tomlīdzīgs. Bet varbūt dēļ tā auguma es arī spēlēju šeit, kur es tagad spēlēju, jo tas attiecīgi augstā līmenī spēlējot man nedeva nekādas priekšrocības. Bet tāpēc es beidzu nodarboties to tādā profesionālā līmenī, bet spēlēju šeit. Šeit, protams, mās augums liela priekšrocība, jo attiecīgi līmenis ir galvasties zemāks un pretinieki, protams, nespēja tā koordinēt, kustēties. Bet nu, šeit arī līmenis ar katru gadu auga. Nu, ja kaut kādā par spēles stilu atkal pievēršamies, tad kā augums attiecas uz spēles stilu? Varbūt neesi tik agresīvs, kā būtu garie daži vai masīvē, vai nu, ko kāds ietmētā? Nu, grūti spēlēt tieši vārtu priekšā. Tās tādas visnērtākās vietas ar mazu augumu, tāpēc, kad ja svarā tiecība ir viens pret divi gandrīz, tad ļoti fiziski grūti to ir izdarīt. Nu jā. Bet pie bortiem tāpat tās ir jālien, un tas ir hokejs, tur neko nevar izdarīt. Nu jā, es tā papētīju mazliet statistiku, un pēdējos 4 mēnešos Nahlā, VČH un vīriešu virslīgā florbolā kopumā es aizvadīju 37 spēles, un nav jābūt lielam matemātiķim, lai saprastu, ka tā sanāk 9 spēles mēnesī. Un tad pastāst, pa kur laiku tev sanāk arī trenēties, jo nu, tā noslodzība jau spēlēm viens nāk diezgan liela. Jā, principā sanāk tā, ka uz hokeju, uz treniņiem es praktiski neierodos, jo vienkārši fiziski nepietiek tam laika. Tā kā trenējos praktiski tikai florbolu un hokejā es piedalos tikai spēlēs. Jā, nu un ja mēs konkrēti pievēršamies šobrīd sedas sniegumam, tad līdz šim jūs esat bijuši praktiski nevainojami, es teiktu. 9 spēlēs izcīņas 9 uzvaras un slīdzinoši līdzvērtīgākā spēle bijusi vien pret Vīciem, kad jūs nosacīti ar mazu rezultātu 2-0 vinnējāt. Un tad kā tev pašam šķiet, kas ir bijis šī sezonas tāds kā veiksmes stāsts pamats? Es nezinu, mēs jau it kā katru gadu spēlējam diezgan pārliecinoši, manuprāt, bet pretinieku komandas arī paliek labākas. Grūti pateikt, varbūt tāpēc, ka mums diezgan spēcīgi partneri man ir arī. To būtu vajadzētu noteikti pieminēt, un es nezinu, mēs gatavojamies spēlēm, laicīgi ierodamies, varbūt vairāk gribam nekā citi. Nu, ko tu saki, piemēram, par maiņām? Ja, piemēram, tu saki, ka tava maiņa ir spēcīga, tad ko tu var teikt par otro maiņu komandas? Vai viņi ir līdzvērtīgi jums? Otrā maiņa arī, protams, ir līdzvērtīga, bet viņi noteikti ir arī gados vecāki. Un viņiem tas ir vairāk kā vaļas prieks, un viņi nav spēlējuši varbūt tādā līmenī jaunībā, un varbūt tur ir arī tā atšķirība. Bet mēs viens otru pieturam, un tā kā viss kārtībā. Pērnajā sezonā bija
ja nemaldos otrs rezultīvākais komandas spēlētājs, tad salīdzinot šogad tu esi ne tikai komandas rezultīvākais pārliecinoši, bet visas līgas rezultīvākais. Respektīvi 11 mačos tev ir izdevies iekrāt 14 pārtus, izdarīt 22 rezultīvas piespēles, kas tev kopumā nes 36 rezultīvas punktus. Un, kā tu pats skaidrot šo augsto rezultīvu šajā sezonā? Grūti pateikt, varbūt esmu labā fiziskā formā noteikti, tāpēc, ka mums bija arī floorbola turnīrs Slovākijā un Čehijā. Un nezinu, šogad kaut kā varbūt bišķiņi vairāk hokejs iet nekā floorbols personiski. Jā, un tad konkrēti, vienmēr esi standārts uz tām piespēlēm, ko parāda ar statistiku, tās 22 piespēles, bet ar 14 gūtiem vārtiem šķiet tas otrs labākais vārdu guvējs visā līgā. Nu, tas varbūt diezgan netipiski, manuprāt, tev. Bet nu, kā tu pats tev skaidrot tieši to vārtu gūšanu? Tas ir tieši netipiski man, jā, tam es pilnīgi piekrītu, jo visi iepriekšējos gads man bija pārsvarā attiecība gan iz 1-3, jo es pats pa vārtiem reti metu, bet esmu sācis arī beidzot mest pa vārtiem, un tas nes augus. Nu jā, pirms mūsu sarunas mazliet padiskutēju ar savu kolēģi Jānu Lauru, un viņš teica, ka tu esi tāds izteikts padomju skolas rezultāts, var teikt, un ka tiešām neesi tas agresīvais metējs, bet vairāk spēlēs komandas spēli, vairāk meklēt to pēdējo piespēli, atrast uz tukšiem vārtiem izspēlēt, un vai tev pašam šķiet, ka tas ir šajā brīdī tas labākais risinājums, vai tev vienmēr ir tā vēlēšanās tiešām, nekad nav bijis, nu, neesi pats bijis kā brīdī alkatīgs, ka tu tiešām vēlēts pats tur iemest vārtus vai uztaisīt to izspēli baigā. Un par pamatu noteikti visam tam tas, ka tiešām tā arī Krievu skola, visi treneri bijuši no Krievu skolas, un tā esmu jau pieredzi spēlēt no jaunības. Varbūt būtu spēlējis vēl kaut kur citur paspējis paspēlēt, noteikti būtu. Tāpat nav īsta alkatība, ja met pa vārtiem, tas ir vienkārši iziešana vairāk uz rezultātu, bet nu, jā, es pieredzi vairāk pie Krievu skolas hokeju. Viņš vienmēr bijis vairāk uz izspēlēm un uz tādām. Varbūt var pasazīt arī pārējiem, ja kāds gadījumā vēl nezin, tad Sedā spēlē arī Kāļa brālis Angus, un tad būtu interesanti, manuprāt, noskaidrot, kādas ir jūsu attiecības konkrēti laukumā, vai tas ir kaut kāds plus, kad jūs esat vienlaicīgi laukumā, vai jūs tur labi jūtat sev viens otru, vai kā tas ir izstāsti? Noteikti tas ir labāk, tāpēc, kad daudz mums var paredzēt, apmēram, ko viņš darīs. Es jūtu, ir vēl Aivars, es zinu arī, kur tiešām ir aizsara, kurus jūt, pat neskatoties viņiem, ko viņi darīs, zinu. Jo mēs jau daudz gadus esam nospēlējuši arī kopā, pirms tam Inplexā, tad Anvarā un tagad jau Sedā, jau pagājuši, manuprāt, kaut kādi 6 vai 7 gadi, kad mēs kopā spēlējam. Noteikti brāli ir viegli spēlēt. Nu, un tieši, ja mēs runājam par saspēlētību, vai tā, ka jūs varat bez vārdiem, tikai atliek vien pastīties vienam uz otru, un jūs domājat līdzīgi, un vai tas nav tik izteikti, varbūt? Tas nav tik izteikti, vienkārši zin tos elementāros hokeja likumus, visus. Apmēram līdzīgi hokeja skola ir iet cauri un uz to arī jūt, protams. Šatad ar pasakam kādas vārdas tādas viens otram stingrākas, bet kopēji visi draudzīgi un labi. Nu jā, un tā kā tu esi viens no hokejistiem, kas paralēli spēlē gan Vidzemes čempionātā, gan Nacionālajā amatieru hokeja līgā, tad varbūt pastāsti no savas puses, kāda ir šo turnīru atšķirība galvenā. Nu, varbūt spēles līmenī vai nu, kā to? Noteikti. Rīgas čempionātā tur ir vidējais līmenis ir krietni augstāks nekā Vidzemes čempionātā, tāpēc ka tur pārsvarā viss, nu katrā komandā ir apmēram 80% spēlētāji, kas ir jauniešu līgā spēlējuši jau no bērnu kājas praktiski un tur jūt to katrā sīkajā epizodē jūt, kad tie ir diezgan labi spēlētāji. Un katrreiz spēle ir grūta un katrā spēlē jācīnās ļoti. Ja Vidzemes čempionātā attiecīgi ir šatad, ja labi saiet spēles sākums, tad mēs varam arī tā diezgan atslābināties un spēlēt uz puslodes, tad Rīgā mēs to nevaram atļauties nevienā brīdī. Nu jā, un kā es parunāju, es atkal ar savu kolēģi, viņš izstāstīja, ka Valmieras hokeja klubs pēc idejas ir veidots no Vidzemes čempionātā spēlējušiem hokejistiem. Un kāds varbūt tev pašam sajūtas, kad vienā dienā tev sanāk iespējams spēlēt Nahlā kopā ar šiem pašiem kolēģiem vienā, varbūt pat maiņā, vai nākt uz maiņu no viņiem, nu, respektīvi viens otru nomainīt, un jau nākamajā dienā ir jāspēlē vienam pret otru. Vai tas kaut kādā tev iespaido tevi, vai kāds tās pārnēmas? Tas ir sports, ir reizes, ka tas ir labi, ir reizes, ka tas ir slikti, ja tas ir draudzīgi, azartiski spēlē, bez traumām, nemēģina viens otru traumēt, tad es uzskatu, tas ir pozitīvi. Viens otru audzinam un cenšamies kļūt labāki spēlētāji.
Nu, jā. Un tad ir diezgan daudz arī atrunāt šis jautājums, bet nu, kopumā hokejs ir viens no dārgākajiem sporta veidiem Latvijā, kas šobrīd ir. Un tāpat zini, ka gan par ekipēm jāmaksā, gan arī ledus šobrīd gan dārgs. Un tad pastāst varbūt, kā šīs izmaksas ietekmē konkrēti tavu budžetu. Vai tev pašam ir sanāk daudz no tādas, nu, daudz savas līdzekļus investēt, jā, vai tev palīdz komanda, vai kā tas notiek iekšēnē? Nu, principā, nu jau ar savu līdzekļu nav jāiegulda, jo ir spēlēt divās komandās, un viena otrai, gan viena, gan otra palīdz, un cenšas gan ar inventāru palīdzēt, gan ar visādām papildus lietām, lai varētu domāt tikai par spēli un būt vienmēr klāt. Tātad es uzaudzis vispārībā ar hokeju, bet kā pats iepriekš jau arī pieminēju, tad vienā brīdī nācās arī, cik tu nācās, bet uzsāk spēlēt arī floorballu paralēli. Un tad kas ir tas pirmais, ko tu atminies, kad tu noliki malā hokeju noju un tu paņēji floorballu noju? Kāds bija tās galvenās atšķirības un tās izjūtas varbūt? Viss sākās jau īstenībā sanāk no sākuma, es noliku nost floorballu noju, tad paņēmu hokeju noju un tad paņēmu atkal floorballu noju. Principā es sāku jau spēlēt floorbolu pirms 20 gadiem, kopš Lekarīgas pirmsākumiem, kas ir tētis spēlētajā komandā un sāku spēlēt floorbolu. Nospēlēju līdz 11 gadu vecumam. Un tad, protams, kā jau katru mazā floorbolas sapnis tajos laikos spēlēt hokeju. Un tā man viņš piepildījās. Vecāki varēja izvadāt un paldies viņiem, protams, par to. Un tā es sāku spēlēt hokeju. Un pēc tam, kad es spēju spēlēt nopietnā līmenī hokeju, tomēr atkal gribējos pievērsties vecai spēlēju floorbolam. Tā kā es tam mētājos no vienas otras. Nu, bet, reku, tu saki, ka tu atgriezies it kā pie floorbola, un tev pašā laikā joprojām turpin spēlēt hokeju, bet ja tev pismu šobrīd būtu jāizšķirās, kura būtu tava prioritāte? Tu vienlaicīgi būtu spēlēt hokeju, un vienlaicīgi būtu spēlēt arī floorbola. Uz kuru tu dotos? Uz abām skaidrs, ka tu nevar paspēt. Grūti pateikt, tā ir. Pašlaik man, protams, floorbola sanāk tā, ka ir pirmajā vietā, tāpēc, kad ja man sakrīt spēles gan floorbolā, gan hokejā, es dodos uz floorbolu, bet vispārīgi man grūti viņus nošķirt katri savā ziņā. Man vajadzīgi, bez viņiem grūti būt dzīvot, tā ka nevar to pateikt konkrēti. Nu jā. Un floorbolu esam, es nezinu, mājas mēs nācis redzēju, ka dažādas video, tur rulīšas un vēl kaut ko, kad arī tādas NHL zvaigznes kā Henriks Zetterbergs un Stīvens Stemkos ir mēģinājuši floorbolu, un, protams, tur un atzinīgs vārds izteikuši par to un tādā garā, bet kā tu pats kā gan floorbolas, gan hokejas, kā tev pašam šķiet, kas ir tieši tavu iegumu spēlēt floorbolu, kas nonāk tā kā hokejā un varbūt otrādāk? Protams, ir iegumi no floorbola hokejā noteikti tas, ka tu vari uz vietas vairāk ripu nokontrolēt, jo floorbols uz vietas ir tāds tā kā ātrāks. Un viss notiek tur sekundes simtdaļām brīžiem, bet hokejā tas laukums pats par sevi lielāks. Kustība ir spēlētāji atrodas tālāk viens no otra. Tā kā tas noteikti, kad tehniski ir vieglāk hokejā pēc floorbola, bet atkal grūti pēc tam pāriet ir no hokeja uz floorbola, jo visi tā spēka spēle, visādas atšķirības tiesāšanā, protams, ir ļoti svarīgas. Uz kurām bieži sanāk kaut kādas nevajadzīgas noraidījumas dabūt floorbola spēlējot. Hokeja spēlējot noteikti nebūtu tā. No floorbola neko tādu paņemt nevar, kas nav atļauts hokejā. Nu jā. Nu pat arī pieminēja tieši to, kad to spēka spēle, kad floorbola tā nav tik izteikta, bet manuprāt, pēdējos gados floorbols kļūst aizvien atlētiskāks un aizvien vairāk noteikti šīs ten divcīņas un vai to pašam, tu esi audzis līdzi īstenībā floorbola, manuprāt, un kā tev pašam tās izjūtas ir? Vai tiešām viņš kļūst tāds atlētiskāks, fiziskāks un vairāk jau uz tādu vīrišķīgo pusi? Vai viņš aizvien ir tāds, kad baltām rokām tur spēlē? Un noteikti floorbols kļūst daudz fiziskāks un arī tiesneši atļauj vairāk spēlēt. Un līmenis Latvijā arī ļoti raudas pēdējo gadu laikā. Latvija cenšās pietoties, man liekas, topu valstu līmenī. Nu jā. Un es pie viena tā sēdēņa domāju, ko tu uzprasīt, un tad vienās tāds prātā jautājums. Tava loma hokeja laukumā un tava loma floorbola laukumā, tad varbūt mazliet paraksturo, piemēram, spēlēt sedā, kāda ir tava tiešā pienākuma, ko dara laukumā un to pašu, ko dara Lekringā? Lomas principā ir ļoti atšķirīgas, tāpēc, kad Lekringā principā sanāk vairāk spēlēt tā kā trešajā maiņā, pildīt daudz melnos uzdevumus, kas ir tieši pretēji, kas man jādara hokejā. Tur ir
mēs esam pirmā maiņa, mums ir jācenšas taisīt spēles gan, gan Vidzemes čempionātā, gan Rīgas čempionātā. Un tur arī ir tāda liela atšķirība, tas, kad vienā ir jātais spēle un otrajā ir tā kā jāpalīdz citiem taisīt spēli. Nu, un ja runā konkrēti par partneriem, tad hokejā, nu, tu pats nosauci iepriekš, ka tur spēlē ar Aivaru un tāpat tās arī Angus un, nu, kas tev labi jau zinām, bet cik komfortabli tu jūties, varbūt tajā floorballu komandā. Nu, pat ne komandā, bet savā maiņā konkrēti. Kādas tavas tās iekšējās izjūtas? Floorballā tieši, jā? Jā, floorballā. Nu, floorballā mums maiņas biežāk mainās, tāpēc, kad ir lielāka konkurence. Hokejā, kas mēs esam, tas mēs esam. Floorballā tomēr mums lielākas rotācijas, un mēs maiņās tā nespēlējamies, kā šeit hokejā. Hokejā mums tā maiņa kāda ir, plus mīnus jau vairākus gadus stāv. Kristapu Bīnertu esam ļoti labi saspēlējušies sedā. Bet floorballā mums tāda lielāka rotācija, tāpēc mēs tā tieši kā maiņas nodalīt grūti būtu. Nu, tieši arī sanāk tā, ka nākamais jautājums bija tieši par šo rotāciju un tādā garā, bet jā, oktobrī tad ar Lekningu atgriezāties no Slovākijas, kā Euro Floorball Cup čempioni, un finālā ar 5-4 tika pieveikti igauņi. Un vai tu atceries, kas guva uzvarsvārdus? Jā, atceros. Nu, pastāst. Kas nāk gaismā? Nāk gaismā, protams, Vistas turnīrs kā tāds, kurš mūsu komandai ļoti labi izdevās. Un jā, pēdējos vārdus man izdevās gūt, bet, protams, tas pateicoties tikai komandas darbam. Nu, tā epizode pati tur atminies vēl, kurā brīdī tu izmeti, kas tev iedod piespēli, tur nianses kaut kādas? Tik sīkumaini gan es neatceros, bet to golu es atceros, no kurienes iemetu, bet kas man atdeva piespēli, laikam egoistiski teikt, bet neatceros precīzi. Tāpēc, ka sajūsma tajā brīdī bija tik liela, kad tāds neatceros precīzi. Nu jā, un starp citu, tas turnis kopumā, manuprāt, bija izdevies, jā, kā tu minēji, gan komandai, gan arī tavu individuāli, jo četrās spēlēs paspēju pamanījies, tā teikt, gūt divus vārdus un arī izdarīt trīs rezultatīvas piespēles, tādējādi kļūstot par otro rezultatīvu, ko spēlētāji komandā. Nu, ja statistika nemalo, protams, tas tā. Un vai vari teikt, ka šis turnis bijis viens no tajiem līdzinājās karjeras, no floorballista karjeras, tā teikt, augstākajiem punktiem? Jā, tā noteikti varētu teikt, tāpēc, kad sanāca ļoti daudz spēlēt, jo partneri daudz bija notraumējušies. Tāpēc arī sanāca praktiski mēs lielu daļu turnīru spēlējām divās maiņās. Un varbūt arī tāpēc bija tāds rezultāts. Nu, un tu saki, ka divās maiņās, bet iepriekš vienai, ka spēlē trīs maiņās, tad tajā brīdī, kad komanda sāka spēlēt divās maiņās, kā mainījās tavu lomu tajā brīdī? Loma mainījās tas, kad principā bija jāspēlē pirmajās divās maiņās, kas ir taisa spēle. Un tad nekas cits neatlika, kā pildīt arī tos uzdevumus līdzīgus, kā jāpild hokejā. Nu, bet tas tev labāk pārliecību deva vairāk vai nu, tie ir tas kaut vai maiņas numurs, ka tu vairs neesi trešā maiņa, bet jau esi pacelt uz augšu un tādā veidā? Nē, principā pārliecību tas nemainīja vairāk. Bet vienkārši sajūtos labi tajā turnīrā. Nezinu, viss tā gaisotni ļoti patika. Komanda bija ļoti saliedējusies un daudz gatavojusies tam turnīram. Tas bija viens no sezonas mērķiem. Grūti pateikt tā tieši, kas bija pa iemeslu tieši manam rezultātam, bet nu, komandas rezultāts viennozīmīgi bija dēļ darba. Nu, un kā tev šķiet, it kā vēl sanāk pēc gada tā došanās Šveici uz čempionvinību kausu, un tas viss vēl ir priekšā, bet vai to šķiet, ka komandai izdosies atkal parādīt tiešām atzīstumu sniegumu un sagatavoties kārtīgi arī tam posmam? Es ļoti ceru, ka jā, tāpēc, kad mēs jau tagad, principā, lēnu garu jau sākam domāt komandā par to turnīru. Vienmēr sapulcēs pieminam un gatavojamies tam, jo tas būs pilnīgi cits līmenis. Būs ļoti grūti spēlēt pret tādu līmeņu spēlētājiem. Nu jā, un tad es arī piefiksēju tā statistika atkal, kad kā jau minēju iepriekš, to Slovākijā bija 4 spēlēs 5 punkti, bet šobrīd Latvijas čempionātā tu esi aizvadījis 14 spēles. Bet vai tu zini, cik tev punkti šobrīd ir pēc statistikā? Maz, man liekas, manuprāt, vai nav 3 vai 4. Jā, 3 punkti, un tad kā tev pašam šeit, kur tas ir tas izskaidrojums meklējums? Kāpēc tev tur bija tik izdevies, var teikt, turnīrs, un tagad atbrauc šeit pat Latvijā, un tev salīdzinoši tie punkti nekrājās? Jā, laikam man tā slūša rezgājuši vienu pusi, kas hokejā man iet, tas floorballā man pašlaik pilnīgi ir kaut kā noslēdzies un kaut kāda bedra varētu pat teikt savā mērā ir iestājusies, bet nu, cerams, ka uz sezonas beigām, uz galvenajiem play-offiem
viss sāks atkal izlīdzināties. Bet, nu, tāpēc es ceru, ka hokejs no tā necietīs, bet nāks klāt visur. Nu, jā. Šobrīd ar 37 punktiem 17 aizvadītajās spēlēs Lakers ieņem attiecīgi otro vietu tabulā. Un kā tu vari teikt komandas iespējas jau otro gadu pēc kārtas kļūt par Latvijas čempioniem? Jo zinām, ka pēdējos gados tur to čempionu rotācija bija diezgan liela un tev kā Lakers spēlētājiem, ja nemaldos, tev ir trīs dažādas medaļas pēdējos trīs gados, vai ne? Jā. Jā, nu vot, un vai ir, kā tev pašam šeit, vai ir iespējams šogad komandai atkārtot pagājušā gada sasniegumu un kļūt par čempioniem arī šogad? Grūti pateikt, principā katrs gads ir savādāks jebkurā jomā, bet mūsu pretiniekiem noteikti ir lielāks stimuls čempions gāzt no troņa, jo pārējās komandas arī ir diezgan kāpušas uz augšu un būs grūti, bet nu, cerams, ka uzvarēsim. Nu labi, tad kā tev pašam šķiet, kas būtu tavi, tā kā, ja mēs paņemam līdz aprīlim, nu, kad finišēja visi šie trīs čempionāti, ar kādiem sasniegumiem tu būtu apmierināts? Gan floorbolā, gan amatieru hokeja līgā, gan vidzemes čempionātā? Protams, ar visaugstākajiem. Gan floorbola čempionāti noteikti gribētos vēlreiz izcīnīt zeltu, gan ar sēdu izcīnīt zeltu vidzemes čempionātā un Rīgas čempionātā. Mēs, protams, tur tie mērķi tādi nedaudz zemāki, jo mūsu izredzes noteikti izcīnīt zelti ir krieti mazākas, bet, nu, mērķi, protams, ir augstākie, kā jau katru gadu. Nu jā, tātad ar šo mūsu sarunu ir finišējusi, tātad droši vien jānovēl Kārlim un viņa komandām izdošanās un sasniegt šos mērķus. Un jāsaka paldies Kārlim, ka ieradās šodien, un visticamāk jāvēl arī visiem, ne tikai man un Kārlim, bet arī visiem pāriem Latvijā izdevies, un laimīgs jaunais 2014. Gads. Paldies. Paldies jums arī.